Latvijas Nacionālajai basketbola valstsvienībai pirmais treniņš pēc koronavīrusa dīkstāves Roberta Štelmachera vadībā noritēja vieglā režīmā. 12 spēlētāji sadalījās divās grupās, kamēr viens svar zālē, otri basketbola laukumā. No šodienas ministru kabineta noteikumi profesionāļiem atļauj aizvadīt kontaktu treniņus, taču šoreiz treneri izlēma iztikt bez tā. Tam ir jātrenējās nopietnāk, lai būtu kontaktu treniņi, tā kā tā arī... Kad ir klubā, no sākuma ir bezkontakta treniņi, pēc tam soli pa solim ievadās kontakts. Ja mēs tādā sāksim kontaktēt, tad es domāju, ka nebūs baigi vērtīgi. Tas var būt traumas un tā tālāk. Tāpēc mēs mēģinām soli pa solim iet. Tie ir divi treniņi, tā kā es teicu, kad laiks paliek labāk, noteikti Džeki kaut ko atradīs savu brīvajā laikā, uzspēj futbolu vai volejbolu. Un tad jau kaut ko varam domāt. Nu, man sanāk, kad 15 sporta veidi, tā, kurus es daru ārpus, teiksim, sākot ar strādāšanu darba, dārzā, tad ar supas pēzēru, tad ir skriešana pa meži, lecam auklu, svaru zāli mājās, boksmais, stieņi. Es tikai varu saukt un saukt, ko es daru. Tā kā es mēģinu vienmēr tā daudzveidīgu darbu, lai visu muskuļu iesaistītu un būtu gatavs visādām ekstremālām situācijām. Basketbola savienības vadības spēlētājiem šāda veida nodarbības apsolīja nodrošināt līdz pat augustam, kad lielākajai daļai basketbolistu jau būtu jāatgriežās savos klubos. Individuāls darbs vasarā pēdējos gados ir kļuvis par neatņemamu spēlētāju progresu, bet šāda kopīga izlases kandidātu trenēšanās noritēs pirmo reizi. To jau īstenībā agrāk vajadzēja attīstīt, kad vasarā izlases spēlētājiem pieejam zāli, tur nav katram tur jāmeklē kaut kādu stūri vai kas ir normāla zāle, kur ir tev treneri pieejami. Un arī tas ir vairākām izlasēm, tā kā, man liekas, tas ir tāds ļoti liels plus un ļoti liels solis uz priekšu, lai mums izaugt labāki spēlētāji. Varbūt tieši šis pietrūk, varbūt tajās neveiksmīgajās kvalifikācijas spēlēs tāda ilglaicīga kopā būšana? Noteikti, bet nu, tas jau visiem tā ir. Un, tas laiks, jo tu vairāk pavadi, jo tu vairāk sajūti viens otru. Zin kā, mums arī diezgan tāds sastāvs bija, nekad nebijām tādā spēlē šīs kopā. Un tas, protams, tas būtu vajadzīgs, bet nu, tagad arī īstais laiks tam visam. Mēs jau saprotam, ka līdz nākušajai sezonai mēs nezinām, protams, cik ilgi laika, bet vismaz ir 2 mēneši. Un te nav mēģis tā kā kādu tur dzenāt vai kā, bet es domāju, atrast tā kā kopīgu valodu gan Džekiem savā starpā, gan mums treneriem ar viņiem. Varbūt iepasīt kādus jaunus spēlētājus, uzaicināt uz treniņiem, pārbaudīt. Nākamnedēļ treniņos varētu piedalīties arī Jānis Strēlnieks. Tāpat vēl vairāk basketbolisti izrādījuši interesi sevi parādīt valstsvienības treneriem. Tas ir brīvprātīgs apmeklējums. Un, ja, piemēram, cilvēki ir Rīgā, viņiem ir iespēja palikt te kaut kur. Ne visi var, protams, palikt Rīgā un nākt uz treniņiem. Viņiem ir es citu. Tad mēs viņus gaidām, bet katram spēlētājam ir savu programmu, varbūt, kas ir no kluba jau iedota vai kā. Te ir tikai brīvprātīgs, te nav nekāda tāda, nu, ja viņš neieradās, un tad mēs viņš nekad izlasē vairs nebūs. Jau cik gadus tas ir darīts, un tā vienkārši beigt to darīt diezgan grūti, un vēl tādā piespiedu kārtā, zin kā saprast, ja ir vecums, viss pietiek, ķermenis neklaus, bet tagad tieši tas laiks, kad gribas to visvairāk darīt. Un... Tas svarīgākās spēles arī izpalikt, tas ir tas sāpīgākais. Un tagad gribas pēc iespējas ātrāk trenēties un kaut ko parādīt. Basketbola duna Olimpiskajā centrā būs dzirdama arvien biežāk, jo šeit pat treniņus aizvadīs visas Latvijas jauniešu izlases, kā arī dāmu valstsvienība.